Faktu, ka Latvija ir NATO dalībvalsts, ar katru gadu esam novērtējuši arvien vairāk, apzinoties arī dažādus riskus ģeopolitiskajā telpā un laikā, kur atrodamies. Iespējams, mazāk runājam par to, ka savulaik Latvija līdz ar vēl sešām citām valstīm izmantoja visai īsu iespēju logu pievienoties šai aliansē. Tieši šodien aprit 19 gadi, kopš Latvija ir NATO dalībvalsts. Ko tas mainīs ne tikai mūsu valsts drošības un aizsardzības līmenī, bet arī attieksmē pret savu un partnervalstu drošību? Tā jau tās mārlietu ministrijas parlamentārais sekretārai Gundai Rērē. Labrīt! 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 Tieši šodien aprit jau 19 gadi, kopš Latvija ir NATO sastāvā. Vai šodien kaut kāda arī īpaša notikuma atcerēšanās ir paredzama kaut kāda pasākuma, kuros mēs šo faktu īpaši izceļām, pievēršam uzmanību, līdzās mūsu sarunai? Tas ir tieši tas, ko es gribēju teikt. Lūk, jau no agra rīta, jau 7 no rīta, un mēs sākam ar Latvijas televīziju. Noteikti būs arī, teiksim, citos medijos atgādināsim par to cilvēkiem, un mums ir jāatcerās tiešām šis ārkārtīgi nozīmīgais datums, un 19 gadi ir pagājuši, un līdzīgi, kā jau jūs teicāt, ir notikusi attīstība gan šeit, pie mums Latvijā, mums jāsaka, ka šobrīd mēs esam tik labā drošības situācija iepriekš. Mēs nekad neesam bijuši līdz ar NATO paplašinātās kaujas grupas klātbūtni šobrīd. Un no otras puses, kā jūs arī pareizi minējāt, arī pati NATO ir ļoti attīstījusies, piemērojusies apstākļiem. Un jau kopš 2014. Gada, kad notika Krimas aneksija, kad Krievija anektēja Krimu, NATO ir ārkārtīgi pievērsusies Krievijai kā tiešām nopietnākajam un visaktuālākajam draudam. Un tas ir tas veids, ka arī NATO šobrīd raugās uz Krieviju. Mums ir šobrīd priekšā Viļņas samits. Mēs gaidām tiešām progresu iepriekšējā Madrides samita lēmuma pieņemšanā. Tas arī ļoti lielā mērā attieksies uz mums, jo Madrides samatā tātad pagājušajā gadā tika panākt vienošanās, ka paplašinātā kaujas grupa, kas šobrīd Kanādas vadībā, un arī Kanādai mums šodien jāsaka paldies, ir jātiek paplašinātā līdz brigādes līmenim. Tātad tādos aptuvenos skaitļos, ja kaujas grupa šobrīd ir ap 1700 karavīriem, tad brigāde, to mēs nezinām, kāda tieši tā būs, tas arī droši vien visiem nav jāzina, bet standartā tie ir kādi 3-5 tūkstoši. Tas ir jau krietni lielāks karavīru skaits. Kādi vēl tieši lēmumi ir sagaidāmi Viļņā? Protams, jā, starp citu runājot par šo, mēs arī sagaidām, protams, ka līdz ar to arī šeit tiek stiprināts, teiksim, ekipējuma nodrošinājums, ieroču krājumi, bet, protams, kā vienmēr būs aktuāls jautājums par izdevumiem aizsardzībai citās dalībvalstis, bet tad man jāsaka, ka Latvija noteikti savu mājasdarbu ir pildījusi ļoti čakli. Mēs jau šogad plānojam pārsniegt 2%, tās 2,25% tērēt aizsardzībai. Un līdz 27. Gadam, kā mēs zinām, valdības deklarācija ir ievieto, tātad šis plāns minēts 27. Gadā sasniegt 3%. Lai gan ne visas valstis tos pašus 2% izpilda arī tas vēl. Jā, un tas ir, protams, absolūtie skaitļi, katrai valstī atšķirās no tās ekonomikas lieluma, bet tā ir spēja vismaz 2% no savas ekonomikas lieluma tam veltīt. Man ir jāsaka, ka mēs, protams, arī ar lielām cerībām raugāmies uz Viļņas samitu arī attiecībā uz to, kā tiks definētas attiecības, politiskās attiecības tālāk ar Ukrainu. Jo tas nav ne šeit noslēpums, ne arī mūsu partneriem, ka Latvija ir viena no tām valstīm, kas ārkārtīgi stingri iestājas par atvērto durvju politikas turpināšanu. Protams, ka lēmums tiks pieņemts vienbalsīgi, to mēs redzam šobrīd, tā teikt, tas process nevienmēr ir rozēm kaisīts un ārkārtīgi vienkārši, bet arī attiecībā uz Ukrainu. Protams, šobrīd primārais ir palīdzēt un stiprināt Ukrainu karā pret Krieviju, ko tā īsteno Ukrainā, bet tātad atvērtās durvis. Un, protams, mēs raugāmies ar ļoti lielām cerībām, ka tomēr Somijas, Zviedrijas iestāšanās notiks arī tur. Jā, ceļš nav, kā jūs sakāt, rozēm kaisīts, jo īpaši Zviedrijai šobrīd un dialogs ar Turciju. Kādā stadijā, kā jūs teikt, cik tālu šobrīd tad ir sarunas? Skaidrs, ka Viļņas samitā noteikti šis būtiskais pavērsiens Zviedriju neiepriecinās. To mēs nezinām. Es gribētu teikt, to mēs nezinām. Pat redzēt, arī Ungārijas parlaments tomēr ratificēja jautājumu, tātad Somijas jautājumā. Es gribētu šeit salīdzināt
šo procesu, ziniet, tā kā ūdens putni pa ūdens virsu peld. Pa virsu izskatās, ka tas viss ir gludi, varbūt mierīgāk, ātrāk, bet apakšā notiek ārkārtīgi liela turbulence, process, skulšana ūdens. Tiek šobrīd darīts tiešām pilnīgi viss, lai šādu lēmumu panāktu. Kā tas notiks šobrīd grūti pateikt? Jebkurā gadījumā tas, ko es gribu teikt, ir nekad nav jāatmet ar roku. Process nevienmēr ir rozēm kaitīs. Jūs arī, starp citu, ļoti precīzi minējāt savā pieteikumā. Arī Latvijai tas iespēja loks bija īsts, šaurs, momentāls. Arī mēs esam gājuši cauri diezgan turbulentam procesam. Tas ir jāatcerās. Pirms 19 gadiem varbūt daudz to ir aizmirsuši. Es atceros to laiku ļoti labi. Un tas ir mums pašiem sev arī jāatgādina, tad, kad mēs runājam par iespējamo nākotnes Ukrainas pievienošanos vai šobrīd, kas jau ir pavisam tuvu Somijas-Zviedrijas jautājumu. Bet mēs tiešām ar ļoti lielām cerībām surāgāmies, jo Somijas-Zviedrijas pievienošanās tas būtu milzīgs iegums mums visiem. Par mūsu pašu attieksmi, kā jūs īsti sacītu, cik mēs esam līdz galam apzinājušies to faktu, kas daudzās intervijās no daudziem ekspertiem tiek uzsvērts, ka mēs paši tomēr esam savi drošības kalēji un atbildīgi par to, ka nevis tikai paļaujoties uz alianses spēcīgo aizmuguri, mēs varam tagad atslābināties. Ja kas tad jau nāks palīgā? Ka tas tiešām ir katras valsts atbildība pirmkārt jau par sevi rūpēties un otrkārt šajā kolektīvajā aizsardzībā piedalīties. Cik šī mūsu apziņa ir novriedusi, teiksim tā, 19 gadu laikā? Es domāju, ka ļoti labi ir nobriedusi, jo bez šaubām mēs nevienu brīdi neesam atslābuši par to. Tas nu ir pilnīgi skaidrs, jo jau manis minēti aizsardzības izdevumi. Tas ir nemitīgs, tā teikt, process un nemitīga cīņa. Un arī budžeta procesā tā ir nemitīga cīņa. Un no otras puses, protams, ka šobrīd Krievijas īstenotais karš Ukrainā šos lēmumus pieņemt palīdz labāk. Bet tik un tā ir daudzas valsts, kuras to nav sasnieguši. Pirmkārt. Bet arī šobrīd, piemēram, gatavojoties paplašināt tātad kaujas grupu līdz kaujas spējīgam brigādes līmenim, mēs izbūvējam poligonu Zalvē. Tas arī ir mūsu mājas darbs. Un arī strādājam pie krasta un pretgaisa aizsardzības sistēmu iegādes. Tātad tie visi ir mājas darbi. Bet, protams, šeit droši vien būtu vērta tātad paplašināt sarunu aizsardzības ministriju. Un, protams, arī viss tas, kas saistās iekšlietu ministrijā un arī citās iestādēs ar to, ko mēs saucam par iekšējo drošību un arī par iekšējo noturību, civilo aizsardzību un tā tālāk. Tad tas process ir ārkārtīgi komplekss bez šaubām. Bet mājas darbus mēs darām un protams, kā attiecamies pret tiem ārkārtīgi nopietni. Aizvadītā gada laikā kopš Krievija iebruka Ukrainā, es esmu pilnīgi droši, ka nekad līdz šim tik daudz un tik bieži no tik daudz cilvēkiem neesmu dzirdējis frāzi, cik labi, ka mēs esam NATO. Un tiešām, man liekas, pirmo reizi mēs ļoti daudz esam tā pa īstam apjautuši, ko nozīmē Ziemeļatlantijas alians, ko nozīmē šis simboliskais lietussargs un cik labi ir būt zem tā. Bet pēdējā laikā ir arī jautājumi par to, kāda tad ir pašas alianses militārā jauda, ņemot vērā, cik daudz palīdzības tiek sniegts Ukrainai. Runa ir arī par to pašu bruņojumu, munīciju, munīcijas krājumu tukšojās. Cik spējīgi ir alians aizstāvēt sevi? Alianse ir gan vienota, gan spējīga sevi aizstāvēt. Par to mums tiešām nav jāšaubās. Turklāt tas lietussargs nav nemaz tik vienkārši simbolisks tā karavieru klātbūtne šeit. Un starp citu, ne tikai šeit. Kaujas grupas ir Bulgārijā, Ungārijā, Rumānijā, Slovākijā. Tad NATO ārējā robeža netiek simboliski tikai kaut kā uzturēta. Tad tā klātbūtne ir milzīga un tā ir tieša atbilde Krievijas draudiem no vienas puses un no otras jūs minējāt to, cik labi, ka mēs esam NATO kā cilvēki atgādi. Man ir jāsaka, ka pagājušā gada 24. februārī, kad Krievija iebruka Ukrainā, man zvanīja daži draugi, kas dzīvo ārzemēs un teica, es nezinu, kas man tagad jādara. Laikam vairāk Vīķai Freibergai puķis jāsūt par to, ka mēs esam NATO. Tā apziņa ir ārkārtīgi klātesoša un ļoti reāla šobrīd, ka tas ir vienīgais iespējamais pareizais solis, ko mēs paveicām gan sabiedrības līmenī, jo tam bija milzīga sabiedrības atbalsts mūsu iestāšanās NATO. Un arī, protams, mums šodien jāsaka paldies visiem tiem cilvēkiem, kas ir ieguldījuši savu darbu arī diplomātiskajam dienestam toreiz, bet, protams, arī manai pieminētajai bijušajai prezidentai Vērai Vīķai Freibergai. Pilnīgi noteikti mēs pievienojamies virtuālus ziedus sūtot prezidents kundzei arī visiem, protams, kas piedalījās šajā ļoti nozīmē.